zīmīgs mirklis arī 3-3 olimpiskajiem čempioniem basketbolā, kur ir pieņēmuši jaunu izaicinājumu un pārstāvēs Ķīnas komandas. Un lidostā no rīta viņas izdevās satikt un par ceļvārdiem, par satraukumiem un arī par gaidāmo vispār šo pavērsienu viņa dzīvēs olimpiskajai čempioni 3-3 basketbolā. Olimpiskajai čempioni jau dodas savās nākamajās gaitās. Daudz varbūt bija nedaudz pārsteigti Ķīna un visi kopā, bet nu, katrs gan uz savu galvamērķi. Kā vispār šis stāsts izveidojās? Kā tas izveidojas, tas laikam Kārlim jādod. Jā, nu neko, sēdēju mājās pie televizora un pēkšņi man zvanīja aģents un nāca klajā ar labu, kā saka, darba piedāvājumu. Un te nu mēs stāvam, beidzot. Un sanāk, ka Nauri un Kārlis esat vienā komandā, un Edgars ar Agni tomēr izdomāja, ka mēs arī braucam palīgā ķīniešiem, bet arī vienā komandā. Mēs īsti to neizdomājām. Mums ar tā kā nāca piedāvājums. Tad es Agnim teicu to, ka ja viņš piekrīt, tad es arī piekrītu. Tad Agnis parunāja ģimeni, viņam ģimene deva zaļo gaismu, tad mēs tā kā arī piekritām. Bet par tām komandām vēl īsti nezinu. Tagad brauksim uz turieni, būs nometnīte, kur būs vairāk spēlētāji, tad mēs tās pēc pār dienu nometnītēm, tad arī mūs saliks par tām komandām. Ko, Agni, tu vari pateikt, kā pieredzes bagātākais un parši tas, kurš visu racionāli visu izsver. Ko šis nozīmē vispār divas komandai doties tagad uz Ķīnas komandām, kaut kas nezināms? Viennozīmīgi manā skatījumā tas solis priekš ir mūsu attīstībā. Protams, mūsu vecumā, es vairāk domāju, Edgars un mani, šis tāds avantūrisks solis nezināmajā, bet nu, es domāju, mēs esam daudz arī Latvijā pierādījuši, ka mēs varam un jāmēģina pierādīt, ka mēs varam arī ārpus Latvijas robežām. Vecums jau tikai skaidrs. Ar ko ķīnieši jūs pārliecināja, kas bija tas, kas beigās jums lika pieņemt šo lēmumu, jo daudz varbūt īsti nezina, kas tur notiek, ar ko rēķināties? Nu, ir tā, ka visu laiku piemin to Ķīnu, pagaidām ir tāda mūsu tikai zināmais solis, ka mēs braucam uz Serbiju uz to nometni. Pēc tam, kā tas viss tālāk darbosies, mēs to īsti vēl nezinām. Visa informācija sakos, ka mēs būsim tur nonākuši. Bet no manas puses mēs tiešām ļoti, ļoti priecīgs. Man būs pirmā pieredze kā leģionāram un cerams, ka būs viss veiksmīgi un forši. Kārlim jau šī pieredze ir. Ko tas nozīmē ar Big 3, kurā tu pagājušajā gadā arī piedalījies? Nozīmē, ka Amerika tagad ir nedaudz iepauzēta. No, Amerika ir iepauzēta, bet nu, kā jau Nauris pareizi pateica, tā tāda fantastiska pieredze. Es domāju, mums visiem kopā attīstīties arī kā sportistiem. Pats grūtākais jau bija tās koferis krāmēt, zin, ka tu nezin, ko ņemt līdzi, bet tā jau viss normāli, zin, kā. Tīri par kādām sadzīviskām lietām jau ziniet, kur jūs Ķīnā dzīvosiet, ar ko jārēķinās tieši no sadzīviska aspekta? Praktiski nē. Cik mums zināms un cik līgumā rakstīt dzīvosim viesnīcās. Kad uzzināsim, piezvanīsim tev. Gaidu zvanu. Daudziem noteikti svarīgākais jautājums, kas tad paliek ar Rīgas komandu, kāds ietekmē kopumā komandu, vai šobrīd jau esat tikuši skaidrībā, kas pārstāvēs un kā izskatīsies Rīgas 3-3 komanda? Raimondam Feldmanim, mūsu trenerim, ir iedots ļoti fantastisks uzdevums, ar kur viņiem būs jātiek galā. Un es domāju, kopā ar Latvijas basketbola savieniem viņš to mīklu atrisinās. Komanda? Brands paliek. Izveidosies paliek, fantastiski vēl jauni džeki, kas arī turpinās vākt punktus Latvijas valstsvienībai. Jā, un jo viens vecais jau vēl paliek, Arturs Strelnieks vēl ir brigādā. Jā, tieši tā. Viņi pagaidām uz Ķīnu nepasauc, jā? Nē. Viņš pa vecu. Sveiciens Arturam noteikti. Kā Artur? Bet skatoties uz olimpiskajām spēlēm, cik tas jums padara sarežģītu šo kvalifikācijas ceļu? Jo, ja varbūt nekā sarežģīt, tad nu, apgrūtni, ņemot vairāk, ka jums ir gan slodzi Ķīnā, gan arī jādomā par kvalifikāciju. Es domāju, tieši tas mums ir tikai pluss, jo tur mums būs sparing partneri top spēlētāji. Un treniņu ziņā tas mums būs tikai pluss, jo, kā zinat, Latvijā mums ar to sparingošanu ir kā ir. Trenerim nākās saukt turības džekus, lai mums pasparingo. Citreiz lejuši atbrauc, jā, bet tur būs katru treniņu tur būs top džeki, ar kuriem varēs maukt. Bet jūs tagad aizbraucat un kad jūs Latvijā, kad
Latvijas izlasē jūs varēs redzēt? Cik man vakar tieši par šo runājām ar treneri, treneris teica, no 22. māja mums būs nometne Latvijā. Bija plānots no sākuma Austrijā, bet būs Latvijā nometne. Kvalft gatavosimies tieši Latvijas apstākļos un pēc tam pataisno lidosim uz Eiropas čempionātu. Kāds varbūt varētu īsumā raksturot, kādām sajūtām doties? Jums minējāt izaicinājums pašiem arī sev pierādīt, bet... Nu, tas ir kaut kas jauns, jo arī 3-3 basketbola vispār kustība nu, tagad arī mainās, un tiešām šīs starptautiskās komandas arvien vairāk un vairāk sāka veidoties. Jā, tas jau bija aktuāli jau arī vairākus gadus atpakaļ, bet tagad tas jau ir nonācis tādā profesionālā līmenī. Un, kā jau es teicu, esmu ļoti, ļoti priecīgs un redzējis, ko tas man nesīs. Un, nu, nevar sagaidīt, ka būšu tur galā un ielikšu kādu storī pošu. Jā, nu, tas Naurs jau, man liekas, viss pateica. Nu, tās provokācijas jau bija diezgan kādu laiku atpakaļ. Provokācijas? Ka kaut kas tāds varētu notikt, ka mēs kaut kur citur varētu spēlēt, bet, nu, beidzot tas ir noticis, nu, redzēsim, kā būs. Jā, tieši tā, kā Naurs teica. Nevar sagaidīt, kad būsim galā, varēsim kāds foršu storijas uztaisīt un cerams, kā Agnes atgriezīsies uz savu vlogu. Sociālajos tīklos. Agni, gaidam? Neatgriezīšos. Agnes dabūja nesen pa biksēm, viņiem bišķi jānomierinās. Nedgar, ko tu vari pieminēt? Man ir nedaudz satraukums, bet nu, redzēs. Lēnā garā jums jau jādodas, laikam, iečekoties uz savu reizi, bet es esmu nedaudz sagatavojis jums nelielu uzdevumu, lai tas ceļa brauciens varbūt būtu patīkamāks, bet jau nedaudz sagatavojušākais jūs jau būtu aizbraukšana. Katrs var izvēlēties vienu frāzi, kas ir ķīniešu valodā, kas noteikti jums laukumā noderēs. Un tad viens pasaka, un tad pārējiem ir jāmin, kas tas varētu būt. Un tad, ņemot vērā, ka Kārlim ir mikrofons, tad Kārli arī varētu sākt. Nolasi fonētiski, kā izklausās, un pārējiem jāvin. Nē, nē, nē. Nu, nē, nu, tu man uzdevi. Labi. Lambančo. Jūsprāt, ko tas nozīmē? Lambančo. Ni hao. Sveiki, nē. Nu, nē, atlākušo bumbu vecīt. Nē, tieši ar basketbolu, tas viss saistīts. Klausamies uzmanīgi, kas Agnes sakās. Voda! Ko? Voda! Nokas? Maiļa? Vainīgs. Mana kļūda. Lančo. Pat emocija. Jā, basketbols viņš. Edgaram viss labākā zināšanas. Tu viņš manā lapiņā. Mēs varam iedot vēl vienu tad Naurim. Gribēju baigo obļiku patāvot. Samainam. Pagārvo, jā? Kaut kāda emocija ieliec iekšā. Toj tei sei. Toj teica? Jā. To... Toj tois. To te sei. Kaut kā baigi emocionāli. Nu, tāds smags posms tāds. Ar basketbolu saistīt. Viss ir basketbolu tikai. Kāpēc tu nedod piespēles? Nē, tu būtu garāks. Tas ir turnīrs. Daudzos turnīros mums būs. Un Edgar, tavs variants. Čuan Čau. Nā, šis taču ir tas kaut kāds spēlētājs ķīniešu. Nu, tuvu. Jā, slavens. Jā, viņam brālēs. Tava. Treners? Nē, tuvu. Tieslis. Ar ne. Tad nezinu. Labi, piespēlu. Padodos. Piespēlu. Man nezināms lauciņš. Nu, redz, ka esam nedaudz kādus arī ceļvārdus ķīniešu valodāsim iedoši. Veiksmi jums šajā nākamajā nodaļā. Veiksmi arī savos personīgos izaicinājumos. Un tad gaidam storijas, gaidam labus rezultātus. Un, protams, nu, redzēt arī Latvijas izlasējos. Paldies, Lielis. Paldies. Čau visiem. Un labrīt. Labrīt. Labrīt, Latvija. Jā. Čau, mammu.